Un šajā dienā Kuldīgas slimnīcā tika iepriecināti gan bērnu nodaļas pacienti, gan tie bērnu dārznieki, kuri sarūpējuši dažādas mantas slimnīcas mazo pacientu drosmas kastē. Tur viesojās daktere klauni, viņi kopā ar bērniem smējās, jokoja, dziedāja, vingroja un dejoja. Un, lai kopā nebūtu jārauda, ārsti atgādināja par drošības ievērošanu ikvienā izklaidē. Un turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Daktariem klauniem Pepī un Tuklim Jaukulim rīt sāks rosīšanos Kuldīgas slimnīcā. Vispirms viņi satieks ar bērniem no divu bērndārstu grupiņām. Iepriecinājums ir kā pateicība par to, ka šie bērni papildināja slimnīcas drosmes kasti ar jaunām mantām, kuras saņem tie bērni, kas nonākuši Kuldīgas slimnīcā. Es vecāk atsaucās ļoti, un tad mēs janvāri atnesām. Visi nācām, visi padevām māsiņām. Viens no kastes papildinātājiem bija Mārcis. Tā, lai bērniem būtu prieks, kad viņi ir mazi un viņiem bail nākt pie ārstiem. Es nevaru kopata! Šobrīd Kuldīgas slimnīcas bērnu nodaļā pacienti nonākuši dažādu iemeslu dēļ. Ir gan gūtas traumas ceļu satiksmes negadījumos, gan pusaudži pārmērīgi lietojuši apreibinošas vielas, gan arī citas veselības problēmas. Veselība sašķobījusies arī maziem Artūram. Uzzinot, ka būs daktari klauni, viņš tos ļoti gaidīja, un pēc nelielas iepazīšanās smaids vairs nepazuda no viņa sejas. Liels paldies! Bērns bija ļoti apmierināts. Priecājās. Malačka, ko tādu izdomājuši. Mēs smaidām, mēs daudz smaidām, bet mēs daudz arī raudām kopā ar bērniem. Un ne tikai arī ar māmu un tēti, ja tur ir, vai ne? Mēs arī dziedām. Mēs dziedām. Jā. Bērni slimnīcā nonāk biežāk nekā vajadzētu, turklāt liela daļa nelaimju nebūtu, ja tiktu ievērota drošība, uzsver ārsti. Kuldīgas slimnīcas uzņemšanas nodaļas vadītāja Līga Vaģela saka, ir jēdziens gandrīz noticis nelaimes gadījums. Ja bērns brauc ar velosipēdu bez ķivers regulāri, viņš regulāri ir apdraudēts, bet nelaime uzreiz nenotiek, līdz pienāk liktenīgā reize. Te bērni īstenībā jau tiem vecākiem ir iedoti ar tādu domu, kad viņi ir kaut kādu dzīves posmu jāpasargā. Ja sevišķi pirmskolas vecumā, viņš jau prātā vēl nav tik nobriedis, lai viņš tos riskus izvērtētu. Viens no draudiem šobrīd ir pārkaršana. Īpaši pieskatām ir zīdaiņa grupa. Ja bērniņš ir vai autokrēsliņā, vai ratos, tad noteikti ir jāskatās, kāda ir bērna temperatūra, cik viņš komfortabli jūtas. Tiem ratiņiem noteikti nedrīkst būt pārseks pāri, nekādas segas, nekādi speciālie aizliktnīši, jo tās pazīmes ir diezgan ātri noritošas un nevienmēr vecāki to pamana. Arī batuti, peldēšanās, lēkšana ūdenī ir traumatiskākās izklaides, kas neievērojot drošību, labākajā gadījumā beidz slimnīcā. Tāpēc vairāk prātīgu un gudru vecāku un būs mazāk traumāti bērni. Ieva Benefelde, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.